Re, viss ēters ir te! Šodien notiks Latvijas tiesnešu konference, kurā diskutēs par tiesas neatkarību demokrātiskas sabiedrības interesēs. Tas ietver arī jautājumus par tiesnešu kvalifikāciju un tiesu lēmumu saprotamību, arī attiecības starp varas atzariem, konkrētāk tiesu varas un likumdevēja attiecības. Kas pašlaik ir svarīgākie tiesu sistēmā risināmie jautājumi? Šīs dienas konferences kontekstā šorīt intervija ar Tieslietu padomes priekšsēdētāju Egaru Strupišu. Labrīt. Labrīt. Tiesu sistēma Latvijā, kā jūs teikt, šobrīd iedodot diagnozi, kāda tā ir, kā varētu vērtēt to brīdi mūsu neatkarīgās valsts ceļā un ar nepilnībām vai lielākiem sasniegumiem tiesu varā runājot par šo brīdi? Es teikšu tā, es nedošu varbūt savu vērtējumu, es jums iedošu vērtējumu no pēdējiem statistikas datiem, kas atšķiras no bieži vien publikā izplatītā viedokļa un no tā, kas sasniedz politiķus. Pēdējā gada laikā uzticība tiesai ir augusi gandrīz par 10%. No 38% gadu iepriekš uz 47% pagājušā gada decembrī. Tiesu klienti, tie, kas nāk uz tiesu, tie novērtē tiesu pozitīvi 5 baļu sistēmā no 3 līdz 5. 96% tiesu klientu novērtē tiesu pozitīvi. Pie kam trīnieku to viduvēju atzīmi iedo tikai 10%. Pārējie 80%. Pāri procenti vērtē 4 un 5, un tikai 4% novērtē tiesu negatīvi. Līdz ar to tas ir tas, kas objektīvi parāda. Aina iezīmēs tiešām pēc rādītājiem objektīvi, bet, joprojām, tie viedokļi tiek dzirdēti tomēr sabiedrībā dažādi. Un visbiežāk tie ir saistīti ar kādām tādām skaļām lietām, ar lietām, kuru izskatīšana, diemžēl, ilgst un ilgst un ilgst. Kādēļ tā joprojām? Kādēļ to neizdodas? Jā, tieši tāpēc, kā jūs sakāt pareizi, ka uzmanība tiek pievērsta tām atsevišķajām lietām, problemātiskajām lietām, kur ir problēmas. Bet, ja mēs skatāmies, Latvijā vispār lietu izskatīšanas termiņi ir ļoti, ļoti labi. Pirmajā instancē, piemēram, lietu izskata civila lietas, krimināla lietas izskata 6 un 7 mēnešu laikā, otrajā instancē civila un krimināla lietas. Un otrajā instancē civila lietas gandrīz 4 mēnešu laikā un krimināla lietas 6-7 mēnešu laikā. Vakar runāju ar itāļu kolēģi. No tieslietu padomes, Eiropas tieslietu padomes tīkla prezidentu, un viņš teica, ka Itālija var mūs apskaust par šādiem termiņiem. Bet tie, kā jūs kādreiz bijāt teicis, procesuālie huligāni joprojām ir problēma, vai tas arī no tā izdodas tikt vaļā? Tās ir atsevišķas lietas, un ar tiem mēs tiekam galā. Mēs esam izpētījuši vienu otru šāda tipa lietu, izpētījuši, kā tas notiek, lai turpmāk tiesnešus, jaunos tiesnešus varētu apmācīt, kā izvairīties un kā tikt galā ar šiem procesuāliem huligāniem. Vai taisnīgums spriedumos arī nav jāapšauba par to? Nav nekādu, teiksim, ka visos tiesas procesos tas ir spriests pēc būtības taisnīgi, pareizi, vai kādreiz šaubas var piezakties? Saprotiet, man ir pareizi. Es nesaku, ka viss ir 100% perfekti. Nav. Protams, ka nav. Attīstamies, ja kādam spriedums nepatīk, viņš to spriedumu var pārsūdzēt, un tāpēc, ja kurā valstī ir šī trīs instanču vai divu vai trīs instanču tiesu sistēma, lai novērstu kļūdes. Kļūdes gadās, mēs visi esam cilvēki, bet kamēr lieta nonāk līdz augstākajai tiesai, kļūdes iespējamība samazinās ļoti. Jā, bet nu, runājot par tām skaļajām, par tām traģiskajām lietām, tas viena no lietām, kas ir šķiet visvairāk bijusi sabiedrības uzmanības centrā, tā ir Zolitūdes traģēdijas lieta. Ļoti daudz pretenziju, ļoti daudz kritikas, ļoti daudz neapmierinātu un sāpinātu cilvēku. Kā jūs redzat, kā šādas situācijas var risināties tālāk? Redziet, šāda veida lietas, kur tiešām ir daudz cietušo, kur ir tīri ļoti smags emocionālais fons, es ļoti labi saprotu tos cilvēkus, bet tiesā, diemžēl, vai par laimi, es nezinu, emocijām nav vietas. Tiesa skatās pierādījumus. Un tas, ko izmeklētājs savāc, tas, ko prokurors apstrādā, un tas, ko prokurors aiznes uz tiesu, tiesa ir ierobežota ar to, kas ko viņai prokurors ir nolicis priekšā un kādā kvalitātē. Ja? Līdz ar to, ja pirmā instance ir devusi šādu spriedumu, skatīsimies, ko tieks nākamās instances. Tad cita, cik apmierināts tiesas ir ar tiem materiāliem, ko saņem, nu, kā jūs teicāt, no policijas, no izmeklētājiem, no prokuroriem? Problemātiski.
Problemātiski ir ļoti daudz liekas informācijas tajā pašā Zolitūdes lietā, nu jau par anekdoti kļuvušie gadījumi, ka lietas materiālos ir elektriskās teikanas instrukcija vai klozetpoda montāžas instrukcija, kam vispār nav nekāda sakara ar lietu. Starp citu, jā, es vēl vienu svarīgu lietu pateikšu. Tās lietas, kuras pats ģenerālprokurors uzskata, ka tiesas vēl garumā, viņš man ir atsūtījis sarakstu ar garajām lietām, lieluma lielā daļa to lietu ir tās, kur ir 50, 60, pat 100 liecinieki. Ja? Vai tas ir vajadzīgs? Ja kāpēc vilkt uz tiesu 100 lieciniekus? Es pieļauju, ka lielā daļā gadījumu pietiktu ar, nezinu, varbūt 10, varbūt 20, ja, bet kāpēc? Jo viņus nevar dabūt uz tiesu visus. Policija nespēja viņus atgādāt. Un tas arī bremzē to tiesvedību. Bet jūs ar ģenerāli prokuroru esat to pārunājis, un tā, lai tiešām nevis tikai pārunājuši, bet arī virzaties uz kādu risinājumu. Viņš to ļoti labi zina. Viņš ir tieslietu padomes loceklis, mēs tieslietu padomē par šiem jautājumiem runājam. Viņš pats ir bijis tiesnesis, ja? Un viņš zina arī, ka tieslietu padomē ir izveidota darba grupa tiesu efektivitātes celšanai, un viņš ir šīs darba grupas loceklis. Viņš to ļoti labi zina. Viens no tieslietu padomes šī gada prioritārajiem jautājumiem ir tiesu neatkarība, protams. Un, kā jūs teiktu, vai tas, kas ir pašlaik, tā stiprināšana nevajadzīgs, ir vairāk tāda formāla, likumiska nostiprināšana, vai tur viss ir kārtībā, jautājums tikai par attieksmi un par izpratni, ko mēs redzējām, teiksim, Sanitas Osipovas neapstiprināšanas augstākās tiesnes gadījumā. Nu, tur drīzāk bija nevis formāli kaut kāda pārkāpuma, jo deputātiem tiešām ir tiesības lemt par tiesnesi, bet drīzāk varbūt tā motivācijas daļa un tās domas, kas noveda līdz konkrētam balsojuma iznākumam. Jā, jūs pareizi parādījāt tās divas puses, vai nu formālā, vai tā kultūras puse, tā politiskā kultūras puse. Jā. Redziet, un te atbilde ir tieši šajā virzienā, ka ja mums būtu tāda politiskā kultūra kā vecajās demokrātijās, tāda gadījuma nenotiktu. Tāpēc mums šī politiskās kultūras starpība mums ir jākompensē ar juridiskiem mehānismiem. Un to starp citu 2007. 8. Gadā teica tāda autoritatīva institūcija, ko sauc par Venecijas komisiju, tā ir Eiropas padomes institūcija, kura par tiesu varu tieši runā. Un viņa šo aspektu uzsvēra. Viņa teica, ka jaunajās demokrātijās tie ir milzīgi riski, ja ka politiskās kultūras trūkuma rezultātā šādas lietas notiek, un tāpēc tas ir jākompensē ar juridiskiem mehānismiem. Mēs to visu laiku esam mēģinājuši uzsvērt, beidzot esam nonākuši pie realizācijas. Juridiskie mehānismi, tas nozīmē kaut kādas vietas, kurām it kā nevajadzētu būt vēl regulētām, tās vajag vēl stingrāk pieregulēt klāt, tā kā pa visu drošībai. Būtībā jānosaka, ka tiesu vara ir neatkarīga no izpildvaras, jo šobrīd joprojām saglabājas daži mehānismi, kur izpildvara ietekmē tiesas. Tiesu budžeta jautājumi, kad, piemēram, tiesu budžetu var sastādīt un iesniegt ministru kabinetam tik pati tiesu sistēma, nevis tieslietu ministrs, kā tas ir šobrīd. Ja tie ir tie atsevišķie mehānismi, kas stiprinātu tiesu varu, pie kā mēs šobrīd strādājam. Par tiesnes apstiprināšanu, starp citu, arī bija runa, ka varbūt nevis likumdevējs, bet pati tieslietu padome, vai arī šajā jautājumā? Tas, manuprāt, nebūtu pareizi, jo tiesnešiem ir jābūt tai sākotnējai leģitimācijai tieši no jo tiešāka saikne ar tautu, jo lielāka autoritāte tiesnesim. Ja? Un Saime ir tā, kurai ir tas pirmais, kā saka, pirmais leģitimācijas solis. Ja? Valsts prezidentam jau ir otrais sanāk, jo viņš savu Saime viņu vēlē. Bet šobrīd sistēma ir tāda, ka tiesnešus apstiprina uz 3 gadiem, un tad viņus pārapstiprina, un pārapstiprina atkal Saima. Un te parādās tas risks, tā sauktās Osipovas lietas kontekstā, ka ja kādam politiķim nepatiks šā tiesneša spriedumi, piemēram, pret viņu politiskās partijas biedru vai paziņu vai kaimiņu, tiesnesis būs spriedis. Otrajā reizē viņu var izgāzt tieši tā. Un runa ir par to, ka otrreiz apstiprinot tiesnešus, to varētu darīt tieslietu padomu. Bet pirmo reizi tam jābūt tomēr parlamentam, manuprāt. Ir manītas indikācijas šādiem izgāšanas mēģinājumiem? Pirmajā instancē nav, bet otrajā uz augstāko tiesu ir bijuši. Ir savulaik pirms gadiem 10 bija Māris Vīgants bija gadījums, kad arī viņas lēmumu dēļ tika izgāzt. Tas netika gan publiski pateikts, kā dēļ viņš tika izgāsts. Ja? Un tagad Sanita Osipova. Kā ir juristu sagatavošana Latvijā, kvalifikācija un tām zināšanām? Varbūt šis skaitlis nav traks, bet, teiksim, konteksts ar to, ka 38% no studējošajiem vienoto profesionālās kvalifikācijas eksāmenu, piemēram, juristi ziemas sesijā sekmīgi nokārto. Tā nav pat puse. Izklausās maz, vai tas liecina par problēmu tajā virzienā? Ļoti maz, ļoti maz.
Redziet, cik es esmu tā ar kolēģiem runājis, arī citās valstīs šis procents nav ne 80, ne 90%. Arī tādās lielajās valstīs tie var būt 50, bet arī 50 vai 38. Nu, ir starpība, mums ir kur augt. Bet, godīgi sakot, es nesaprotu, ko studenti dara, ja viņi nemācās. Kāpēc viņi vispār iet tur mācīties? Kāpēc viņi tur iet tieši tā? Nu, atstāsim šo kā ļoti labi izteiktu, atvērtu retorisku jautājumu. Uz ko varbūt daļai arī šīs dienas tiesnešu konferencē šāda tāda atbilde